Labrīt. Sāksim mēs ar to, ka pirms dažām dienām tika publiskota Jūrmalas skolotāju direktoru un pašvaldības pārstāvju vēstule. Tad jautājums, vai Jūrmalā situācija ir īpaši smaga, vai tur tomēr pedagogi un direktori drosmīgāk iestājas par savām tiesībām un vajadzībām? Jā, mēs esam ļoti priecīgi, ka Jūrmalas tieši izglītības iestāžu vadītāji un pārvaldes vadītājs ir pirmie, kuri ir spēruši šādu soli, uzrakstot vēstuli amatpersonām, ka tas ir jau gadu no gada, skolotāji ir neziņā par savu gala slodzi un algu, un parasti viņi to uzzina oktobra vidū, un direktori ir spiesti pārkāpt normatīvos aktus, tāpēc, ka nacionālā līmenī nevar izdarīt savu mājasdarbu. Ja? Un mēs ļoti ceram, ka arī citas pašvaldības tam sekos, un tā ir tā neziņa nodarbinātības nestabilitāte katru mācību gadu, kas ir jāpārtrauc, un mēs ceram, ar jauno finansēšanas modeli tas pārtrauksies. Bet tā, ka Jūrmalā būtu situācija krietni smagāka nekā citvietā, nav? Tas ir pilnīgi visās pašvaldībās, vienkārši viņi ir pirmie, kuri spēruši šo soli, un mums bija arī vēl vakar saziņa, un viņi ir arī pirmie, kuri ir gatavi dot mums mandātu iesniegt tiesā pieteikumus pret valsti. Tur vienkārši ir jābūt iesaistē gan pedagogu, gan iestādes vadītājiem, gan pārvaldes vadītājiem, un tas ir tas, par ko mēs jau pavasarī runājām, ja situācija nemainīsies, mēs apsveram šo tiesvedību, un viņi ir arī pirmie, kuri ir gatavi to darīt, un mēs ceram, ka citi arī sekos, jo tā praksa jāpārtrauc, ka likumus un MK noteikums pret pedagogiem nepilda. Pirmie un pagaidām vienīgie? Pagaidām pirmie, uzrunāsim pārējos, redzēsim, kā viss attīstīsies. Pirmie arī ar vēl kādu netipisku soli reizē ar atkārto vēstuli, saprotu, Jūrmalas skolotāji ir izdevuši arī dziesmu. Es nezinu, vai mēs šobrīd varam šo dziesmu nospēlēt, varbūt tad arī skatītājiem. Zinu, Jūrmalas, ja? Sadirdi mūs, kas sēdi tur krēslā, purpura samtā, apviltā tronī. Sirds tev kļūst augsta, kad sadirdi vārdu tādu, kas dzīvs un kas nespēlē lomas. Nerāpies tronī un nepaģēt slavu. Skolotāja, totems man dzīvs. Skolotāja, totems man dzīvs. Skolotāja, totems man dzīvs. Ziedus viņš negaida, uz slavas nelūs. Grib viņš vien iegūt apziņu tādu, ka vajadzīgs cilvēka bērnam viņš svarīgs, jo mazliet ir vairāk kā vienkārši cilvēks. Nu dzirdiet, viņš ir skolotājs. Skolotāja, totems man dzīvs. Skolotāja, totems man dzīvs. Skolotāja, totems man dzīvs. Stundus sarakstos plānos un prātā. Jā, tādu lūgu dziesmu, ja nesadzirdēs atklāto vēstuli, varbūt sadzirdēs skolotāju hip-hop rīmes. Bet es saprotu, ka arī tad Latvijas izglītības zinātnes darbinieku arotbiedrība nākamnedēļ, 25. septembrī, jūs padomu sēdi aicināsiet gan izglītības, gan finanšu, gan kultūras ministrus, lai tad vēlreiz mēģinātu tikt skaidrībā par to, kas tad sagaidāms ar skolotāju atalgojumu grafiku ievērošanu. Jā, tas ir ņemot vērā to, ka arī šajā nozarē ir komunikācijas problēmas, tās nav tikai citās nozarēs, un ir klusums, un ir neziņa. Un ir tāda sajūta, ka daži valdības pārstāvi piedalās kaut kādā klusēšanas maratonā, ja, vai devuši kaut kādu klusēšanas zvērastu, jo tā komunikācija ir problemātiska. Mēs esam oficiāli vēstulēs prasījuši. Mēs esam divās ministra kabineta sēdēs, Saeimas atbildīgajā komisijā, Nacionālā trīspusējā sadarbības padomē jautājuši, vai jūs pildīsiet likumu un valdības lēmumu pret pedagogiem, jo tā turēšana neziņā, ja, nu, pedagogi ir pelnījuši atklātu, godīgu, taisnīgu sarunu. Un tāpēc mēs viņus aicinām uz padomes sēdi, kurā mēs aicināsim arī piedalīties mēdījus, kuriem būs tāda interese. Arī translēsim to, kā, nu, tā tad doma ir, ja, Facebookā translēt, lai redz sabiedrība, kā šīs sarunas notiek un kāds būs valdības pārstāvis skaidrojums, kāpēc viņi sev jau nolēma, ja šo algu fondu noteikt līdz tiem 2,6%, bet kāpēc ir kāda profesionālā grupa, pret kuru viņi atļaujas turpināt, nu, turēt tajā neziņā nodarbinātības nestabilitātē un graut šo profesijas prestižu. Bet kāda tad realitāte ir tā komunikācija? Nu, skaidrs, ja nosūtat vēstules uz tām vienkārši neatbild, bet ja jūs arī tiekaties klātienē šajās sēdēs, plāta rokas jūsu acu priekšā vai? Neko neatbild. Viss ir par to vēl runās, viss vēl ir procesā.
mutiski saka, ka tā ir prioritāte. Dokumentos reāli nav pieprasīts grafikam finansējums arī jaunajam finansēšanas modelim, un diemžēl tā situācija ir tāda, ka pat nav iedots finansējums, nav pat atbalstīts ministrijas priekšlikums, lai nākamgad nodrošinātu algas kaut vai 2024. Gada līmenī. Vai kāda no ministrijām ir apstiprinājusi vai kaut ko atbildējusi par šo 25. Septembri vai kāds ieradīsies? Pagaidām nav, bet tas, ko mēs aicinām, tiešām uz sarunu, uz dialogu un uz sadarbību. Un mēs ļoti ceram, ka politiķi atsauksies, ka viņi nu, neizmantos šo cīņas metodu, šo klusēšanas maratonu pārtrauks, ja? Un ka no viņa puses šī destruktīvā sadarbība komunikācija pārtrauksies, jo tas ir oficiālās sēdēs, atbildes vienkārši nesniedz. Ja arī 25. Septembris nenesīs atbildes, ja politiķi neieradīsies vai klusēs atkal, kāda būs līdz tālāka rīcība? Turpināsiet sarunas, aicināsiet uz nākamo padomes sēdi vai ķersieties jau pie kādiem ekstrēmākiem līdzekļiem? Viss, protams, būs atkarīgs, vai politiķi būs drosmīgi apmākt uz šo atklāto sarunu, uz sarunu dialogu. Ja? Un tad tālāk, ja lēmumi, protams, ir padomes kompetencē, kā jau es minēju, ja šīs tiesvedības paralēli, bet tas jau ir tas politiķu mērķis nogurdināt, ja, lai tas arī pedagogs kļūst pilsoniski pasīvs, ja, lai viņam visi ir apnicis, lai viņš paliek nu, apātisks un neiestājās par to, nu, lai pret viņu izturās tiesiski, taisnīgi, ja, atklāti, bet nu, līdzda padomes un biedru vidū nu, nav raksturīgi samierināties ja, ar šo netaisnīgumu un arī to tiesisko nihilismu, un tad mēs tālāk lemsim. Kad protestu vai streiki varētu būt jau? Neko neizslēdzu, neizslēdzu, bet šodien mums man, nu, nav tāda lēmuma, ja padomē, viss būs atkarīgs vai politiķi atnāks, ja tā būs viņu attieksme, un tad arī tālākie lēmumi. Bet šobrīd ir šāds veids atklāta saruna, mēs aicinām uz sarunu, uz dialogu, un viņu izvēle ir. Nu, uz sarunu šeit arī Panorāmas studijā izglītības un zinātnes ministra Čakša bija septembra sākumā, un uz jautājumu, kādēļ nepieprasīja algu palielināšanas solītos līdzekļus jau budžeta prioritātēs. Viņas atbilde bija, ka vienīgā prioritāte nākamgad ir drošība. Jūsu komentārs par šādu? Mēs 10 organizācijas, veselības un izglītības nozares organizācijas arī uzrakstījām vēstuli amatpersonām ar lūgumu tomēr pieturēties pie iepriekš noteiktajām prioritātēm drošība, iekšējā ārējā veselība un izglītība, jo izglītot sabiedrība ir arī mūsu iekšējā drošība un pedagogi to veido un to politiķi nedrīkst aizmirst. Ja? Un tāpēc nu redzat, 2,6% viņu algām laikam ir tomēr arī drošība. Ja? Es atvainojos par ironisku tādu piebildi, ja? Nav jau žēl, lai viņiem arī tiek, bet tad ir jautājums par taisnīgumu solidaritāti. Nu, viss šī situācija novad pie tā, ka nu, jaunā paaudze īpaši neraujās strādāt skolās, pa ko arī šodien, tad, saprotu, būs arī plašāka runāšana un informēšana. Un liela daļa strādājušo skolotāji ir jau pensijas vecumā, bet, kā noprotams, no Finanšu ministrijas iecerētās nodokļu reformas, šie te skolotāji seniori, kas vēl pensijas vecumā turpina darbu, nodokļu reformas rezultātā varētu arī ciest. Jā, kas tur notiks, varbūt paskaidrojiet. Jā, diemžēl tā ir viena no tādām negatīvajām blaknēm, ko mēs konstatējām. Un kopā strādājuši pensionāri ir aptuveni skolotāji, 3000. Un no vienas puses ir mazs panākums, ja, jo valdība ir lēmusi, ka viņu neapliekamais minimums būs 750 eiro, kur ņem vērā gan pensiju, gan algas sadaļu. Bet ja mēs tāpat parēķinām, ja šis pensionētais skolotājs saņem vidējo pensiju un zemāko darba algas likmi kā skolotājs, tad viņš zaudē aptuveni 20 eiro no algas. Un tas ir mīnus, viņi ir veltījuši visu savu dzīvi šim darbam. Ja? Viņi cienījumā vecumā, viņi glāba vakances, un tā ir arī mūsu kopējā sabiedrības attieksme pret šo senioru, ja, kurš ir savu darba mūžu jau uz pensiju sasniedzis, un tāpēc mēs tomēr prasīsim risinājumus, ja, kā es minēju, jau zinām, risinājumi ir no 650 eiro ir panākt 750 neapliekamais ja, minimums, bet mēs nevaram atļauties nevienam skolotājiem pensionātajiem algas samazinājumu paredzēt, ja, jo mums jau tā ir apdraudēta izglītības pieejamība, līdz ar to arī kvalitāte, un tāpēc mēs vērsīsim uzmanību, ka mums ir zemākās algas OECD, otra zemākā starp Latvijas profesionālajām grupām, ja pedagogiem vecuma ziņā mums ir 58% pedagogi 50+, ir šīs vakances, jaunie nemaz tā neraujās, jo tāpēc, ka ir šī nodarbinātības nu, tāda nestabilitāte, ko veicina arī politiķi ar šādu likumu nepildīšanu.